Dāmas un kungi, tūlīt atsāksim mūsu darbu. Es ceru, ka jums bija patīkams kafijas pārtraukums. Palūkšu arī izslēgt mobilo tālruņu skaņas signālu. Un šobrīd mēs pievēršamies otrajai paneļdiskusijai, kurā arī mums ir... kurā tiksim apspriest tādu jautājumu, kā augsta līmeņa parāds. Mans vārds ir Nils Brunemans, un man ir tas gods moderēt otro paneļdiskusiju. Un pirmkārt es vēlos pateikties Latvijas Bankai par uzaicinājumu. Un pats esmu strādājis Eiropas centrālajā bankā kā preses dienesta vadītājs. Šo darbu esmu pametis, lai pats atsāktu pastāvīga žurnālista gaitas. Un atšķirībā no iepriekšējiem paneļdiskusijas dalībniekiem, es esmu bijis Rīgā vairāk kārt. Esmu strādājis saistībā ar eiro ieviešanu. Tāpat arī piedalījies vairāku citu projektu īstenošanā kopā ar Latvijas Banku. Tā kā man ir liels prieks vēlreiz būt šajā pilsētā. Un pateicos pirmajam panelim, kas jau ir savā ziņā izveidojis pamatu mūsu turpmākajai diskusijai, proti par monetārās politikas ietekmi. Un starp mums ir arī politikas veidotāji šajā panelī, tā kā pēc brīža stādīšu visus arī priekšā, bet pirms tam vēl vēlos pāris vārdos pasāstīt par šīs diskusijas struktūru. Tā kā starp mums ir arī politikas veidotāji, es ierosinu runāt to starp arī par to, vai šobrīd mums vēl, vai es varam runāt par par neatkarīgām nacionālajām bankām, kas var risināt šos augstā parāda līmeņa jautājumus. Un vai šis parāds saistības ietekmē centrālo banku neatkarību, vai, teiksim, vai viņām ir pietiekama monetārā dominance, jeb spēja veikt savus pienākumus, lai nodrošinātu savu funkciju izpildi. Un tāpat arī tiek runāts par finansiālajām represijām, augsta parāda apstākļos ar augstiem procentu likmēm. Un, principā, sanāk tie, kas veidojuši uzkrājumus, beigās apmaksā visus saistītos izdevumus, jo mums ir jātur zemes procentu likmes, lai neapdraudētu finanšu stabilitāti. Tā kā šīs ir tās problēmas, ko mēs pārunāsim. Un tāpat arī būšu priecīgs par auditorijas iesaisti. Un es aicinātu visus iejusties centrālās bankas lomā. Jums ir jāuztur zemā inflācija, bet vienlaicīgi jums ir zināms, ka ar vienu uzkrājas liels valsts parāds. Mēs jau no iepriekšējiem panelistiem dzirdējam, ka šī attiecība starp parādu un IKP nereti jau pārsniedz 100%. Nu jau šāda situācija ir visai izplatīta. Un tas jautājums... Es gribētu, lai jūs mēģinātu paši rast atbildi. Ja jūs būtu centrālā banka un jūs redzētu, ka inflācija pamazām, bet stabili pieaug, un jūs arī apzināties, ka ir milzīgs parāds, vai jūs kā centrālā banka paceltu procentu likmes, vai jūs redzat tam pamatojumu, un vai jums radītu bažas šīs parāda apsaimniekošana jeb administrēšana? Tā kā, vai jūs būtu gatavi paaugstināt procentu likmes augsta parāda apstākļos? Es varu secināt, ka jūs iet uz stingro skolu un tomēr paaugstinātu procentu likmes. Tā kā, nu, redzēsim, ko mūsu paneļdiskusijas dalībnieki saka par šādu pieeju. Un, protams, viņi arī izteiksties arī par pirmā paneļa secinājumiem. Un es vēlreiz atgādinu, ka
mēs saņemam ļoti daudz ziņojumus arī mikroblogu vietnē Twitter un pieņemsim arī jautājumus šajā vidē. Bet, protams, priecāšos arī par jautājumiem no auditorijas, tā kā droši varat celt roku, lai mēs būtu interaktīvi arī šeit uz vietas, ne tikai caur internetu. Un tad uzsāksim mūsu otro paneļa diskusiju, sāksim ar stādīšanos priekšā, sāksim alfabeta secībā un jums ir arī izdalīta izdalas materiāli par katru no panelistiem, bet varbūt es pavisam īsi centīšos viņus stādīt priekšā. Un kā pirmais man pa kreisi ir Ivans Miklošs, Slovākijas Republikas parlamenta deputāts, bijušais finanšu ministrs, tāpat arī ekonomists un politiskais ekonomists, ja tā varētu teikt. Un man arī jāsaka, ka pat kā ļoti drosmīgs reformists, un es arī teiktu, ka viņš pārstāv tādus cilvēks kā Leceks Barcelovičs, arī Klausa kungs, un es arī iepriekš jautāju, vai es varu jūs ierindot starp šiem kungiem, jūs neiebildāt, tā kā, nu, es teiktu, ka jūs tiešām esat viens no šo drosmīgo reformistu kluba biedrs, un daži arī jūs sauktu par neoliberāli, kas varbūt nevienmēr ir domāts labā nozīmē, bet nu, tāda ir dzīve. Mēs uzliek dažādas birkas, bet nu, tepat laikā jums ir konservatīvs nostāja attiecībā uz fiskālo politiku, tāpēc mums būs interesanti uzklausīt jūsu viedokli par fiskālās politikas un monetārās politikas mijiedarbību, kas, protams, nav jūsu tiešais lauciņš, bet es zinu, ka jūs darbojaties līdzīgās lomās. Tāpat mums arī Pīters Prāts, kas ir Eiropas Centrālās bankas valdes loceklis jau kopš 2010. Gada. Es slavinojos kopš 11. Gada. Jo man šķiet, ka es jau ar jums strādāju jau tik daudzus gadus. Un pirms pievienoties Eiropas Centrālajai bankai, viņš ir attīstījis savu karjeru komercbankās un arī Centrālajā bankā, Beļģijā. Un mēs varam teikt, ka tā ir viena no valstīm, kurā šī parāda un IKP attiecība bijusi visaugstākā. Protams, šobrīd daudzas valstis to ir apsteigušas, bet, protams, viņam ir liela pieredzes bagāža. Es jūs nevainoju tai situācijā, kāda tai laikā bija, bet nu, jums ir tiešām pieredze, kā darboties šādos apstākļos un kā samazināt parādu slogu. Visai veiksmīgi jāpiebilst. Tāpat arī Pīters ir pasniedzis vairākās universitātēs un tā kā ir skaidrs, ka viņam ir ļoti plašs pieredzes loks. Un tā kā es pats arī esmu strādājis Eiropas Centrālajā bankā, tad jāsaka, ka es neatklāšu, cik gadu ir Pēterim, bet viņš ir viens no tiem cilvēkiem, kas pievienojās valdei laikā, kad šis valdes sastāvs bija principā viens no jaunākajiem. Un tā kā savā ziņā mēs viņu varam saukt par esošās Eiropas Centrālās bankas politikas pamatlicējs. Un, kā nākamais, blakus Pēteram ir jums visiem labi zināmais Ilmārs Rimšēvičs, Latvijas bankas prezidents. Es nedomāju, ka viņš ir īpaši jāstāda priekšā. Bet tikai piebildīšu, ka arī šeit es esmu ļoti patīkami pārsteigts, ka Ilmārs ir visilgāk vadījis centrālo banku, neskatoties uz savu salīdzinoši mazo vecumu. Par to es tiešām esmu patīkami pārsteigts. Un, tāpat arī jūs esat padomes loceklis centrālajā bankā un šo amatu pildot vēl ilgāk nekā vadot Latvijas banku. Tā kā ģenerāla padomes loceklis, jūs tiešām esat jau ilgus gadus.
Neskatoties uz to, ka Latvija pievienojās Eiropas Savienībai tikai 2004. Gadā. Tā kā tiešām ļoti iespaidīga karjera. Un jau no rīta Rimšēviča kungs pierādīja mums visiem, ka viņam ir ļoti skaidrs redzējums. Un ka viņš ir viens no ģenerāla padomes loceklis Eiropas centrālajā bankā, kas ir visai skeptisks attiecībā uz dažiem no pasākumiem, kas līdz šim ir tikuši īstenoti, bet par to arī runāsim diskusijas laikā. Un kā ceturtais ir Tomas Sārenheimo no Somijas. Arī viņš ir strādājis centrālajā bankā, šobrīd ir Finanšu ministrijas valsts sekretāra vietnieks. Tas nozīmē, ka Tomas cieši sadarbojas ar Finanšu ministriju, tai laika ministru, to starp arī ārvalstu sanāksmēs. Un pagātnē ir strādājis arī kā izpilddirektors Starptautiskajā valūtas fondā, tieši par Baltijas reģionu. Un arī Tomas ir ieguvis tiešām tādu pragmatiska cilvēka, kārtīga soma, reputāciju. Un ir skaidrs, ka ir jāuzsver, ka jūs šeit neesat politiķis, jūs vairāk esat ierēdnis. Un ar šo tad arī uzsāksim paneļdiskusiju. Ļaušu katram no dalībniekiem izteikties par mūsu šīs paneļdiskusijas tematu. Un proti sākšu ar jums, Ivan. Un ņemot vērā to, ka šobrīd šis parādu nasta ir visai liela, arī centrālās bankas bilancē mēs to varam konstatēt. Un kā jums šķiet, kā tas ietekmē politikas veidošanu citās jomās, piemēram, fiskālo politiku, strukturālo politiku? Vai jūs uzskatāt, ka vai jūsu valstī fiskālā politika būtu savādāka, ja mums nebūtu šobrīd šāda parāda situācija? Jā, paldies, Nils, un pirmkārt arī pateicos organizētājiem par uzaicinājumu. Iepriekšējo reizi Rīgā es biju pirms apmēram 20 gadiem. Un tiešām šajā laikā Latvija ir panākusi ļoti daudz, un tādēļ vēlos apsveikt Latviju ar šiem panākumiem. Un šobrīd Latvija ir starp veiksmīgākajām pārējas valstīm, starp Baltijas valstīm un Poliju. Un, ja mēs runājam par situāciju Rietuma Eiropā, tad ir skaidrs, ka ir nepieciešamas struktūrālas reformas un fiskālā konsolidācija. Un tāpat es arī apbrīnoju to, kā Latvija pārvarēja krīzi 8. un 9. Gadā. Un varbūt pavisam īsi citās. Pirmais ir Krūgmana kungs. Lai gan es bieži viņam nepiekrītu, jo ka viņš teica, ka 8. Gadā viņš teica, ka Latvija ir nākamā Argentīna, un savukārt Draghi teica, ka 13. Gadā jau teica, ka Latvija ir paraugu valsts Eiropā. Tā kā mēs varam redzēt, ka tiešām Latvija ir paveikusi daudz pārvarot krīzi. Un, protams, mēs apskatām gan Latvijas pieredzi, gan citu valstu pieredzi, lai risinātu situāciju arī Grieķijā. Bet atbildot īsumā uz to, kā šie kvantitatīvās veicināšanas pasākumi ietekmē fiskālo politiku, tad ja, es teiktu, ka negatīvi, jo es arī piekrītu Ilmāra teiktajam savā ievadrunā par to, kādu efektu tas rada. Minēšu piemēru, un arī citēšu Tomasu Sovelu, kas ir amerikāņu ekonomists un rakstnieks, un viņš teica, ka ekonomikas pirmā mācību stunda ir tā, ka mēs nevaram apmierināt visas vajadzības, un politikā pirmā mācību stunda ir, ka mums jāignorē pirmā ekonomikas mācību stunda. Un tā visa rezultātā mēs pieaug valsts parāds,
mēs dzīvojam pāri saviem līdzekļiem un līdz ar to sastopamies ar no tā izrietošajām problēmām. Un ja mēs runājam par kvantitatīvajiem sekmēšanas vai veicināšanas pasākumiem, tad jāsaka, ka nu, mēs nevaram no tiem sagaidīt tādu ietekmi, kādu mēs varētu, uz kādu mēs varētu cerēt. Bet tā vietā mēs sastopamies ar vairākiem negatīviem blakus efektiem. Jau pirmajā panelī tika runāts par to, ka mums ir trīs metodes, jeb instrumenti, kā samazināt parādu saistību apjomu. Proti, inflācija, izaugsme un fiskālā konsolidācija. Un mēs redzam, ka neskatoties uz šiem kvantitatīviem veicināšanas pasākumiem, inflācija ir tuvu nullei, arī deflācijas risks bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc šie pasākumi vispār tika ieviesti. Bet ja mēs runājam par izaugsmi, tad mums ir jārunā, proti es runāju par to, ka inflācija tātad šobrīd mums nav faktors, jautājums kāpēc. Ja mēs runājam par izaugsmi, tad arī šeit mums īsti kaut kas nedarbojas, jo tās pamatā ir struktūrālās reformas, kas acīm redzot šobrīd nav pietiekamas, un fiskālā konsolidācija, diemžēl, arī ir nepietiekama. Un viens no iemesliem, kāpēc izaugsme un fiskālā konsolidācija ir nepietiekama, ir šie kvantitatīvās veicināšanas pasākumi, kas savukārt mazina spiedienu, lai mēs īstenotu struktūrālas pārmaiņas un lai īstenotu fiskālo konsolidāciju. Ja mums Slovākijā, Latvijā, Čehijā šobrīd mēs esam starp 13 valstīm, kas var aizņemties ar negatīvu procentu likmi. Protams, šie ir tādi, nu, apstākļi, kuros ir ļoti grūti īstenot fiskālo konsolidāciju. Un tāpat ļoti svarīgi ir saprast atšķirību starp maksātspēju un likviditāti. Jo finanšu krīzē 8. 9. Gadā bija ļoti svarīgi nodrošināt monetāru ekspansīvu politiku, un tā arī bija viena no mācībām, ko mēs guvām no 30. Gadu krīzi, proti, lai neiesaldētu aktīvus, un izvairītos no maksātnes no bankrota iestādēs, kas ir nevis maksāts nespējīgi, bet gan kuriem trūkst likviditātes. Bet pēc krīzes gados mēs principā glābjam ne tikai tos, kas ir, kam trūkst likviditātes, bet arī tos, kas ir nonākuši maksātnespējā. Līdz ar to kvantitatīvās veicināšanas pasākumi reāli samazina spiedienu, jeb demotivē mūs īstenot struktūrālas reformas. Līdz ar to arī demotivē fiskālās konsolidācijas pasākumus, kas principā ir vienīgie instrumenti, lai risinātu parāda pieaugšanu un paaugstinātu konkurētspēju. Tas nozīmē, ka šie kvantitatīvās veicināšanas pasākumi ir visnotaļ pretrunīgi vērtējami, vismaz, manuprāt, tie pārsvarā ir negatīvi, jo šie kvantitatīvās veicināšanas pasākumi atstāja arī negatīvu ietekmi. Pirmkārt, un visbūtiskāk ir jānorāda uz vēl bez to, ka viņi tiešām demotivē reformēšanas procesu, bet tāpat jāpiemina, ka tas ir vairāk līdzekļu pārdeles instruments, nevis atbalsta instruments. Un šie kvantitatīvās veicināšanas pasākumi palielina ieņēmumu nevienlīdzību, kas, protams, rada politisko spriedzi un audzē arī sabiedrības neapmierinātību un traucē īstenot nepieciešamās struktūrālās reformas. Tāpat vēl viens problēma ir tāda, ka šie kvantitatīvās veicināšanas pasākumi ir pielīdzināmi politikai, kas rada to, ka mums tiek mazināta valūtas vērtība, tiek un konkurētspēja pieaug nevis dēļ struktūrām, bet dēļ tieši šīm valūtas vērtības samazināšanas, un tas arī pagrūž citas valstis izmantot līdzīgu instrumentu pretējā gadījumā, tas nespēs konkurēt.
Un noslēdzot šo savu ievadu uzrunu, jāsaka, ka tas būtiskākais šajā visā ir tas, ka makroekonomiku ir nepieciešams stabilizēt, kur, protams, ļoti svarīgi ir nodrošināt fiskālo konsolidāciju, kas iet roku rokā ar struktūrālajām reformām. Un tas ir universāls rīks. Tas attiecās uz, gan uz Ukrainu, gan uz Eiropas Savienības dienvidu valstīm. Tāpēc, ja mēs runājam par šiem kvantitatīvo sveicināšanas pasākumiem, kā tie ir ietekmējuši politiku manis pārstāvētajā valstī, tad principā tie ir negatīva ietekme, jo tā mazina vajadzību īstenot struktūrālās reformas. Bet jāsaka, ka mēs spējam veiksmīgi turpināt darboties, jo mēs iepriekš bijām veikuši padziļinātas reformas, bet nu, ir skaidrs, ka kvantitatīvās veicināšanas pasākumi tiešām arī Slovākijā mazina spiedienu uz politiķiem īstenot tādas politikas instrumentus, kas būtu daudz efektīvāka ilgtermiņā. Jā, paldies, Ivan, un arī es domāju, ka Pēteram ir noteikti ko piebilst, bet pirms tam varbūt vēlos pajautāt jums, ja mēs apskatām esošo situāciju, kāda šobrīd ir 0% likmes, līdz ar to cena vairs nav faktors, bet mums ir, tā teikt, saucamie labais parāds un sliktais parāds. Kā mēs varam vairot efektīvas investīcijas un vairot to labās parāds saistības un pat laikā samazināt sliktās parāds saistības, kas veidojas uz dažādām spekulatīviem darījumiem? Good morning. Labrīt, paldies. Es man liels prieks būt šeit un par spīti tam, kas man te tagad jāklausās, bet es esmu priecīgs būt kopā ar tik cienījumiem kolēģiem un vienmēr es klausos, ko jūs darījāt, bet finanšu ministrs, kā reforma ministrs, es patiešām pozitīvi lūkojos uz to, ko jūs darat. Tas ir nepareizi, ko jūs sakāt, nepareizi, ko jūs darījāt, bet es varu pieņemt šo te diskusiju ar jums. Tas, ko jūs sacījāt, Nīls, vai mums joprojām ir neatkarīgas centrālās bankas? Jā, man atbilde ir jā, un to, ko mēs bieži dzirdam, ka centrālās bankas ir pārāk, centrālām bankām ir pārāk daudz pilnvaru, un tieši pretēji, es par to vēl pastāstīšu. Visam man vienkārši līgums tad vidēja termiņa un mums ir šie te rīki un tāpēc mēs redzam par šo te neatkarību. Jā. Mēs ļoti labi apzināmies esošo situāciju, mēs to apspriedīsim nedaudz vēlāk, bet nestāstiet, kā politiķi, ka politiķiem nav atbildība par šīm te reformām. Viņi var, protams, teikt, ka tā ir centrālā banka, kas tur ir vainīga vai tā tālāk, bet politiķiem ir jāuzņemās šī te atbildība par notiekošo. Mēs uzņemamies atbildību par to, ka mēs mēģinām sasniegt vidēja termiņa plānus, un tad, kas ir inflācija, un politiķi ir noteikuši savus uzdevumus parakstot līgumu ar centrālajiem valsts banku. Tad arī nedaudz parunāšu par to, ko mēs runājam par aktīvu iegādes programmu, kā mēs to saucam, un šī te programma. Un tad vēlos tikai pateikt, ka tad, kad mēs par to runājām padomē, tad bija vienprātība, ka aktīva iegāde ir viena no rīkiem, ko izmanto centrālās bankas. Ir pastāv atšķirības dažādās bankās, tad baņķi ir uzskatos, ka to darīt tagad vai nedaudz vēlāk, bet tas ir viens instruments. Par labo un slikto parādu pirmais ir tas, ka mums ir jādomā par krājumu piešķiršanu savās sabiedrībās. Tad es runāju globālā mērogā. Personīgi uzskatu, ka mēs nepareizi izmantojam krājumus ļoti daudzos pasaules reģionos. Tas ir tad nepareizi tiešie līdzekļi tiek izmantoti. Man vienmēr rodas liels jautājums, kā finanšu sistēma, kurai būtu jālieto konkrētie līdzekļi konkrētā vietā, kāpēc šie līdzekļi tiek izmantoti nepareizi.
Tā, tas ir pirmais. Un otrais, ja mēs domājam par šo te resursu nepareizi izmantošanu, tad jāskatās, kā tie finansēti, jā, vai ar kapitālu, vai ar parādu. Un problēma netik daudz ir šī nepareizā līdzekļu piešķiršana, ko dara, ja to dara no kapitāla, bet per se, bet tas, bet ja to dara izmantojot parādu, un, protams, tad ir šis īstermiņā, jā, ārvalstu valūtā parāds, un tad, protams, mums rodās reālas problēmas. Domājot par .com. Bija nepareiz līdzekļu piešķiršana, jo milzīgas investīcijas internetu uzņēmumos optiskajos kabeļos, tātad nepareiz izmantots līdzekļi, un diezgan nelielas sekas. Un es zinu, ka centrālās bankas īpaši ASV ļoti asi reaģēja uz šo te, šīm korekcijām, un kas noveda pie recesijas, un kas bija tajā laikā politikas virziens. Un jo nepareizi izmantojot līdzekļus, mēs redzējām, ka tās bija parādzīmes, un tās bija lielas korporatīvās parādzīmes, kuras arī uzskatīt, tad, kuras varēja izmantot maksātspēju. Un, protams, tagad rodās problēma, jo ir nepareizi līdzekļu piešķiršana, bet parādu finansējums, banku finansējums īstermiņa, reizēm arī ar ārvalstu valūtu, un līdz ar to problēma palielinās. Pirmā problēma ir tātad, cik mums ir šīs slikto aktīvu, cik mūsu bilancēs, un otrs ir, kā jūs tiekat nārā no šīs situācijas, kā jūs risināt situāciju, tātad institūcija kvalitāte, kā tika jau minēts, tātad privātas, piemēram, amerikāņu kolēģi saka, mums ir lieliskas institūcijas, bet tā nav taisnība, jo daudzās valstīs, piemēram, Itālijā, arī citās vietās ir ļoti slikts mehānisms, kā risināt šos te jautājumus. Padomājot par Sloveniju, par Itāliju, par Spāniju pirms dažiem gadiem, par Portugāli un daudz no šiem, par Kipru, šis ir, tad institūcija kvalitāte bija ļoti zema, un tāpēc šī situācija ir izveidojusies, un tad jautājums, vai tā ir likviditāte, vai maksātspēja, var pateikt, kā ar parādu problēmas rodas tad, ja institūcijas, kas ar to nodarbojas, ir vājas, ja tās ātri nonāk pie maksātspējas problēmām, viņas nespēja atrast pienācīgu risinājumu, un ja nepastāv institūcija, tad nav iespējams atrast risinājumu starp šiem te aizņēmējiem un aizdevējiem un atmaksāšanu. Ja centrālā banka iejaucās un saka, ka ir labi, ka tā būs likviditāte, bet ja nav šīs labās institūcijas, tad likviditātes krīze pārvēršas par maksātspējas krīzi. Protams, par to mēs varam diskutēt, cik tālu mēs varam iet, kurā konkrētajā kontekstā, bet mēs redzam, ka ļoti daudzi slikti aktīvi patiesībā tiek finansēti no īstermiņa aizņēmumiem, un piemēram, ja mēs paskatāmies, kā situācija Spānijā ir atrisinājusies, un mēs redzam, ka finansējums ir beidzies, un tad jums ir visa bankas sistēma, kura ir apdraudēta, un mēs varam turpināt šādus piemērus par labo, par slikto parādu bezgalīgi. Mums ir ļoti daudz tādu piemēru, kurus mēs varētu apsvērt. Vēl viens stāsts par visai zemeslodei. Un ar to es arī beigšu. Tad mēs paskatāmies par 5 gadus uz priekšu, mēs plānojam izaugsmi. Un tad jūs sakat, tad no 2000. līdz 2005. Tad no 2001. vēl kā 5 gadus uz priekšu. Un eirozonā tas bija 2,4, 2,5, šis gada pieauguma līmenis, tas viss samazinājās. Un padomājot par investīcijām, tad investīcijas, kas tika ieguldītas 2006. gadā, tad domāja par 2,4%, pēc 5 gadiem tas jau ir jau stipri zemāk šis līmenis. Un līdz to radās lielāka problēma, un ražīgums samazinās visā pasaulē, un īpaši eirozonā. Un tāpēc ir nepieciešams šīs struktūrētās reformas, lai veicinātu pāreju, un lai centrālā banka būtu spējīga un spēcīga runāt par reformām, iedomājieties, ja centrālā banka nedarītu to, ko tā ir darījusi, padomājiet par alternatīvo scenāriju, manuprāt, tad būtu deflācija un depresija. Tātad mēs
Es domāju, ka mēs izsakām šo iniciatīvu un ierosinām reformas. Es domāju, tas ir ļoti labi, jo padomājiet, kā tas būtu pretējā gadījumā. Es esmu ar dažādām institūcijām diskutējis un lielās ASV lielās depresijas laikā Federālā banka, Centrālā banka nepieņēma šādu lēmumu, un tā bija monetārās politikas kļūda, un tāpēc radās šī depresija. Un izmantojot argumentu, ka arī pagātnē šie instrumenti nav izmantoti, es varētu teikt, ka banku vēsture patiešām ir ļoti traģiska, un jums, kā vēsturniekam, tas būtu jāzina. Jūs nevarat teikt, ka mēs neieklausamies, nemācāmies no pagātni, un jau pat, ja inflācija ir pārāk zemā, nevar teikt, ka es to neņemu vērā, tad mēs liksim piemērot reformas. Domājiet par jauniem scenāriem, jums ir jāsaprot, kas notiek šajos gados un kas notiks uz priekšu. Es jums, protams, piekrītu, ka jūs nevarat neizmantot visus šos argumentus, ko jūs jau minējāt, bet atbildība vienmēr ir jābūt uz tiem, kas ir atbildīgi. Tad moderatoram ļoti patīk, ja runātājiem ir pretēji viedokļi, un tad mēs varam jau diskutēt. Ilmār, jums jautājums, tad ja mēs runājam par šo te resursu nepareizo sadalījumu un šo uzkrājumu nepareizo, bet varētu būt vēl sliktāk, ja tad, ja mēs nebūtu izmantojušos veicināšanas, kvantitīvās veicināšanas pasākumus, kā jūs teiktu, kāda būtu tā situācija un kā jūs redzat riskus, ja mēs turpinojam šo te monetāro politiku ilgstoši? Vai ir kāds periods, kurā varētu teikt, ka tas ir droši, vai tas var būt kļūt jau bīstami un ar negatīvo ietekmi? Kāds ir jūsu viedoklis? Es uzskatu, ka mums jau ir interesanta debata šeit, un tā bija jau ļoti dzīva. Un man jāpiekrīt Pīteram, ka šie te veicināšanas pasākumi ir rīki, bet mums jāskatās, kāda rīka vēl ir pieejami. Mēs varam izvēlēt ar Veltro, Teltro, visus citus instrumentus, kurus, kad es biju skolā, tā tie, kas nezinā, kas tas tās ir, es to pastāstīšu. Kad es mācījos, tad man stāstīja, ka ilgākā nauda, ilgākais aizdevums ir 3 mēneši, ko centrālās bankas piedāvā. Tad pēc tam viens gads, 3 un 4, un tagad mēs varam tad aizdot visu, kas kustas. Bet es joprojām atbalstu to, un Pēters to tie labi zina, ka mēs atbalstam šos te kvantitīvos veicināšanas pasākumus. Par to mēs vispār nediskutējam. Bet mēs uzskatām, ka patiešām pavisam mums ir jābūt nopietni noskaņotiem. Mums ir konkrēts laika periods, kad centrālā banka nevar aizvietot valdību un nevar koriģēt makroekonomikas nelīdzsvarotību. Tas ir jādara valdībai. Kādu laiku mēs varam līdzēt, kā mēs redzam ASV, vairākas 10 gadus paiet, lai atrisināt šo situāciju, bet tas, kas ir ļoti svarīgi, ka brīdī, kad mēs to darām, un ka mēs to darām visi kopā, jo jūs sākotnēji jautājāt, vai Latvijā tas ir nepieciešams, Latvijā mums nav tik daudz instrumenta, mēs iegādājamies vērtspapīrus, mēs iegādājamies citās vietās, tad mums nav tik daudz vērtspapīru pašiem, bet ir ļoti spēcīgs vēstījums komisijai, attiecīgiem parlamentiem, un mēs cenšamies arī to stāstīt prezidentam, tad darīt vairāk, lai izglītotu politiķus, lai pastāstītu, ka mēs vieni paši to nevaram izdarīt. Mēs varam, protams, to darīt vēl pāris gadus, vēl dažus gadus, bet tas ir ļoti saspringts laiks, un mums ir jāpajautā mūsu pašiem, ka mums ir šī ilgtermiņa nauda, un bankas neaizņemas, jo ir vienkārši fantastiska likvīdas tirgus, un bankas sēž ar šo likviditāti un īsti nezina, ko ar to iesākt, un jautājums ir tāds, vai kāds ir organizēs tādu lielu panelu diskusiju, kāpēc bankas neaizdod tam šo reālē nozarei, un tad mēs to neesam izdarījuši. Un atbildi pavisam vienkārši.
tādā augsta parāda vidē, kad viņi labi zina, ka nākamais solis būs nodokļu palielināšana un līdz ar to investīciju vide pasliktināsies, kāpēc man būtu jāaizdod šim projektam vai šim biznesam, jo pēc pāris trīs gadiem, tad es to zaudēšu, tad tas ir pavisam vienkārši. Tā ir norāda uz to, ka ir konkrēts ierobežojums, cik tālu var izmantot šos instrumentus, pilnīgi skaidrs. Bet, Tomas, ja mēs vēlamies dzirdēt vairāk par šo politiku efektivitāti, mums jāņem varbūt vērā arī tas fakts, ka dažas valstis šādi asimetriskie šoki skar vairāk nekā citas, vai reizēm rodas jautājums, vai ir jēga monetārai savienībai, vai ja tā var kaut ko līdzēt, vai tā nevar atrisināt visus problēmas, īpaši, ja valsts ir skārs atmetriskais šoks, tā tad ir pilnīgi noteikti ir kāds ierobežojums šādam risinājumam. Tad jūsu valsts recesijā jau kādus trīs gadus, neskatoties uz izmantoto politiku, varbūt, ka varētu pastāstīt, kā jūs varat pastāstīt, vai jūs mums varētu pastāstīt, kā jūs redzat šos te monetārās politikas ietekmi un ko darīt ar šo te problēmu, ja tas nedarbojas, ka nepieciešam citi politikas pasākumi. Paldies. Paldies. Vispirms vēlos pateikt paldies par uzaicināšanu šo konferenci. Tas ir ļoti interesanti. Vispirms par jūsu jautājumu un pēc tam atgriezīšos par šīs interesantās debates, ko mēs klausījāmies. Iepriekšējā panēļa diskusijā tad mēs dzirdējām arī par monetāro politiku, kas ir kā aspirīns, kas netiek izmantots un ko nevar izmantot visu slimību ārstēšanai. Protams, tas palīdz, ļauj mums justies nedaudz labāk, bet kad mēs nonākam līdz struktūrālajām reformām, tad mēs nevaram iztikt ar monetāro politiku vieni. Es neredzu nekādas blakus parādības, tādas nopietnas blakus parādības arī Somijā, un arī aspirīna ietekme ir diezgan ierobežota, jo Somijas bankas jūtās labi, tās sniedz finansējumu privātajā sektorā ar saprātīgām procentu likmēm. Un galu galā mēs neesam tie, kas gūst labumu no šiem te pasākumiem, bet tas nerada nekādas problēmas tajā pašā laikā, bet mēs tajā pašā laikā risinām savas struktūrālās problēmas tādā veidā, kā parasti tās tiek risinātas, struktūrālās problēmas tiek risinātas lēni. Un kvantitīvās veicināšanas pasākumi arī tiek izmantot, bet tad, atgriežoties pie šī te iepriekšējā jautājuma, ka esmu vadījis Nacionālo banku un zinu, ka šādas diskusijas līdz 2013. gadam bija diezgan aktīvas, kad es pārgāju ministrijas pusē. Šie kvantitīvās veicināšanas pasākumi tikai apspriesti, vēl netika īstenoti. Un es uzskatu, ka monetārā politika, pavisam vienkāršojot to visu, monetārā politika cenšas tātad noķert tādu kā procentu likmi, kas varētu stabilizēt inflāciju. Ja jums tas izdodas, tad ir labi, ja nē, tad jums ir problēmas un jums ir jākoriģē procentu likmes. Un tam ir vairāki iemesli, kas norāda uz to virzienu. Kurā ka šīs līdzsvarotās procentu likmes varētu darboties, lai monetārā politika darbotos diezgan ilgu laiku. Un tas nozīmē, ka mums, tad, protams, šie augstie parāda līmeņi, kā jau iepriekšējā paneļa diskusijā tika apspriests,
Un es vēl pievienot arī par šo patēriņa, par patēriņa precēm. Tātad valsts parāda līmeņi, kā mēs šodien no rīta dzirdējām. Bet mums četru gadu desmitu gaitā ir tikai, tas viss ir audzis, un tad nekad tie nav samazinājušies šī attiecība. Un es nezinu, kāda ir ilgtermiņa tāds drošais līmenis valsts parādam, bet es domāju, ka jūs noteikti piekritīsiet, ka tas nevar tā turpināties bezgalīgi. Tam kaut kad ir jāapstājas. Un, kad tas apstājas, pat, ja mēs nesākam konsolidēt, vienkārši stabilizējot šo līmeni, tas nozīmē, ka tas ir atstāja negatīvu ietekmi uz fiskālo politiku. Un tad mēs redzam negatīvu fiskālo ietekmi, un tādu tā saglabājas kādu brīdi. Un tad ir no otras puses, mums ir jāatcerās, ka tad, kad mēs emitējam valsts parādzīmi, tā kļūst par kāda pircēja aktīvu. Un privātais sektors ir tāds kā atkarīgs no tā, ka tiem tiek piedāvāts kaut kas tāds, kas viņiem ir patīkams. Tad mēs esam veicinājuši banku regulējuma dēļ, caur likviditāti, kapitāla regulāciju, likviditātes regulējumu. Bet tā pašā laikā tas ir arī tāds kā iestrādāts šajā aktīvu piešķiršanas praksē, ko veica institucionālī ieguldītāji. Ir ļoti liels pieprasījums pēc valsts parādzīmēm. Un tam ir diezgan tāds liela ietekme uz šīm līdzsvarotajām procenta likmēm. Tad par demografiskiem jautājumiem, kā mēs zinām, ka tur nav nekā kopīga ar jaundzimušo skaitu, tad mēs redzam, ka dzīves ilgums palielinās, dzimstības līmenis samazinās, šī tendence ir globāla, tad mēs redzam, ka mums ir neliels aktīvo iedzīvotāju skaits un daudz lielāks skaits pensionāri. Tad vai nu, mums ir divi veidi, kā to risināt, vai nu palielkstināt nodokļus, novadīt naudu citās virzienos, vai arī kaut kādā veidā jābūt šiem iepriekšējiem finansējumam, privāti finansētām pensiju sistēmām, lai varētu finansēt pensijas no privātiem līdzekļiem. Un tā kā valdības to nevar izdarīt tikai ar nodokļiem un ar šiem naudas novirzīšanu, tad arī sabiedrībai ir jāpiedalās un bankām ir jāpiedalās, un mums ir jāiesaistās šajā pensiju aktīvu kustībā globāli, lai mēs varētu dot savu ieguldījumu. Tas ir tāds papildus faktors pieprasījumā. Un par preču lietām, par patēriņu precēm, tas it kā nav tik svarīgi šobrīd, bet es domāju, ka tas kļūst aizvien svarīgāks aspekts vidējā termiņā. Valstis tad iegulda ierobežotas līdzekļus, bet piemēram Norvēģijai tad pēc 50-60 gadiem vairs nebūs naftas. Un kas šobrīd notiek? Tagad būs tas pats, kas, ko dara pārējā naftas ieguvēja. Tātad, kad viņi ir izmantojuši savus dabas resursus, viņi sāk izmantot finanšu resursus. Viņai ir liela spēlētāja pasaules tirgu un atkal palielinās pieprasījums pēc aktīviem. Un dilēma, ko mēs šeit redzam, ir valdībām ir jākonsolidējas. Un tātad šis no viens puses ir valdības parādu saistību, vērtspapīru emitēšana, un tas noteikti būs ilgtermiņā radīs šito zemo procentu likmi. Un otra lieta ir, ja mēs izmantojam baņķieru terminoloģiju, tad kā tad, lai mēs tiekam no tā visa ārā? Atkal lēnām, bet liels tad risinājums ir iespējams izmantojot kapitāla tirgus,
veicinot izmaiņas aktīvu piešķiršanā tiešajā attiecībā uz institucionāliem ieguldītājiem, izmantojot finanšu regulējumu un pāriet pie tā, ko Pēters minēja, kad ir vairāk šādas finansējums, kas nav saistīts ar parādu, un tad beigu galā mēs cerams, ka varēsim atrast investīcijas ar augstāku, lielāku izaugsmu. Paldies! Jā, es zinu, ka Ivans noteikti grib kaut ko piebilst, bet pirms tam varbūt varētu paturpināt par kapitālu, par privāto parādu, pret valsts parādu. Un, Pēter, vai centrālajai bankai šajā visā ir kāda loma? Jo es zinu, ka jūs apsverat jauna instrumenta izveidi, kas arī būtu uzskatāms par vienu no kvantitatīvās veicināšanas pasākumiem. Bet vai centrālajai bankai būtu jāsekmē privātā tirgus parāds vai ir tā vietā, lai sasniegtu vēl augstāku valsts parādu? Protams, šeit ir daudz dažādu aspektu, ko mēs cenšamies apgūt šajā diskusijā, bet ir skaidrs, ka mums ir vajadzīgs vairāk finansējumu piesaistīt tieši kapitālam. Un tāpēc, jo ir svarīgs šis sava veida buferis ekonomikā, jo ja fiskālā situācija ir labvēlīga, tad mums ir vajadzīgi arī stabilizējoši pasākumi, lai mēs pasargātu sevi no satricinājumiem. Bet, protams, privātajā sektorā šie buferi arī ir, protams, balstīti uz ieguldījumiem kapitālā, nevis parādā. Un kā jau mans ASV kolēģis norādīja, ja mums šādā situācijā nepieciešams mehānisms, kas mums palīdz spriedzes situācijās. Un monetārās savienības apstākļos arī šis deficīts tika finansēts no citām valstīm. Un man tas galvenais, ko es gribu pateikt, ir tas, ka mums ir vairāki amplifikācijas pasākumi, mums ir noteikti vāja institucionālā sistēma vairākās valstīs, bet mēs esam ieviesām eiro, un tajā brīdī bija institucionālā sistēma bija ļoti vāja, jo neviens jau nedomāja par krīzi, tīpaši banku sektorā. Un tāpēc mums ir jāatzīst šīs savulaik pieļautās kļūdas ieviešot eiro. Protams, tas tagad pieder vēsturē, bet tagad, kad mēs atzīstam šīs problēmas, mums tas ir jāņem vērā turpmākajā darbībā, gan uzraudzības jomā, gan citās. Un vēl, protams, es necenšos noliekt iepriekš teiktos argumentus, bet IKP, kā jau jūs iepriekš teicāt, teiksim, no 60 līdz 90% no IKP var sasniegt valsts parāds. Bet tas, protams, ja mums nav izaugsmes, tad tā jau ir pavisam cita situācija. Un, protams, ir daudz dažādi pasākumi, kas tiek īstenoti, lai glābtu bankas šādās situācijās. Un, protams, mēs apzināmies, ka lielā mērā valsts parāds pieaug tieši dēļ tā, ka valstis glābi bankas krīzes apstākļos. Bet visvairāk manī bažas rada tas, ka ja mēs IKP pieņemam kā 100 2001. Gada pirmajā ceturksnī, tad jau salīdzinām ar esošo situāciju, tad tagad tas būtu 99,2. Tas nozīmē, ka 7-8 gadi mums būtu nepieciešami, lai sasniegtu to liemeni, kas mums bija 2008. Gadā. Tā kā ir ļoti daudz cietusi mūsu sabiedrība, jo mēs esam nokļuvusi tādā kā aburtajā logā, jo lielāka recesija, jo padzeļinās šīs problēmas. Un te mums jārunā arī par diviem
deflācijas apstākļi. Vispirms nedaudz par skaitļiem. Ja mēs apskatām inflāciju, mums ir, ja mēs runājam par 1,7% gadā, kas nozīmē, ka vidējā termiņā mēs varam runāt par apmēram 2%. Daži var teikt, nu, pacietīsimies, gan jau tā arī būs. Bet ilgstošā periodā, teiksim, 7 gados, ja, teiksim, pamatinflācija arī ir 1,2% gadā, teiksim, vidēji 7-8 gadu periodā. Un tā problēma ir tāda, ka jūs kā centrālā banka nevarat izvairīties no tās problēmas, ka ilgtermiņā ir atšķirīgas gaidas attiecībā uz inflāciju, bet tās atšķirās no īstermiņa reāliem rezultātiem. Un tas, ka mēs sistemātiski samazinām mūsu noteiktos mērķus, tad kopumā mēs arī ietekmējam ilgtermiņa attīstību. Un vēl viena problēma ir tā saucamais Filipa līkne, ka ir nepilnības arī darba tirgu, un kas arī atstāja iespaidu uz inflāciju. Un jā, mēs ir vairāki faktori, kas neļauj mums sasniegt sākotnēji noteiktos mērķus, bet centrālai bankai ir iespējas koriģēt šīs situācijas. Un ir skaidrs, ka šis pienākums mums ir jāuztver ļoti nopietni. Un centrālai bankai ir konkrēti pienākumi izmantot tos instrumentus, kas ir to rīcībā. Un ja mēs runājam par līdzekļu sadali, tad protams, arī tā ir liela nozīme, un vissliktākais scenārijs, protams, būtu atkal atgriezties recesijas situācijā. Bet ir skaidrs, ka mums ir liela ietekme uz kreditēšanas situāciju un finanšu situāciju kopumā. Bet vai jūs piekrītat, ka ka būtu nepieciešams ieviest arī nestandarta dažādas pasākumus, bet pirms tam es vēlētos dot vārdu jūsu kolēģi. Jā, es tik gribēju nedaudz precizēt, ka es negluži kritizēju Eiropas centrālo banku. Es teiktu, ka tajā laikā šī politika, šīs centrālās bankas īstenotā politika bija visai saprātīga. Bet tas jautājums ir tāds, ka ir vairāki bet. Proti, kāpēc mēs esam nonākuši esošajā situācijā un kā no tās izkļūt? Un tāpat mums ir jājautā, kādi ir tad reālie kvantitatīvo veicināšanas pasākumu rezultāti. Jo es vairāk kritizēju politiķus, nevis Eiropas centrālo banku, jo nav īstenotas nepieciešamās reformas. Un, jo, protams, Eiropas centrālās bankas ietekme ir milzīga. Un es savulaik pavadīju vairākas naktis Eirogrupas sanāksmēs, lai censtos uzspiest Grieķijai reformas. Un tad Mario Draghi 2012. Gada vasarā uzstājās teikdams, ka ECB darīs visu, lai stabilizētu situāciju. Tas ir skaidrs, ka ECB ietekme uz situāciju ir milzīga, bet tāpat ir pastāv jautājums, kāpēc mēs esam šādā situācijā. Un te man jāsaka, ka mēs jau dzirdējām, ka ASV štati netiek glābti no defolta. Un jāsaka, ka arī Lisabonas līgumā ir tieši tāds pats regulējums, bet neskatoties uz to, Grieķija tomēr tika glābta.
un netika izdarīts spiediens, lai tiktu īstenotas struktūrālās reformas. Un es tikai vēlos pieminēt piemēru. Šobrīd nav iespējams saklausīt runātāju, jo ir problēmas ar mikrofonu. Hungary and Slovenia during 2000-2012, 13 years. During these 13 years, convergence progress means how quickly we are approaching EU15, Western European level on GDP per capita. Convergence progress in these five countries, most successful countries, in average was 21.4%. In everyone from these five countries, it was more than 20%. At the same time, in Hungary, it was 5%. Tātad vēlreiz vēršu uzmanību uz to, ka šobrīd paneļa diskusijas dalībniekam nav ieslēgts mikrofons. Tā skaņa ir atgriezusies. Ja tiek īstenotas padziļinātas un visaptvarošas reformas, tad šajās valstīs arī līdzekļu pārdales koeficients ievērojami palielinājās. Un 2008. Gadā jau šī attiecība tika samazināta no 58 līdz 35%. Un visbeidzot, es centīšos atbildēt, kāpēc šie kvantitatīvās veicināšanas pasākumi nav palīdzējuši. Jāsaka, ka tas ir lielā mērā saistīts ar to, ka nepastāv uzticēšanās, jo parastie iedzīvotāji parasti daudz gudrāki nekā teorētiķi un akadēviķi, jo ja cilvēki neusticās tirgumu, tad tas nozīmē, ka mēs nonāksim situācijā, kurā ir jāpaaugstina nodokļi. Un šeit mēs vairs nerunājam par naudas cenu, bet par nākotnes izaugsmi, jo ja nebūs nākotnes izaugsmes, mums nebūs investīcija, tas nozīmē, ka netiks ņemti kredīti. Mēs nonākam aburtajā lokā, un es šeit nekritizēju ECB, ECB dara to, kas jādara, lai veiktu savas funkcijas un uzdevumus, bet jāsaka, ka ar to tiek mazināts spiediens izdarīt reālas pārmaiņas. Tā kā mēs te pamazām tiemēr panākam vienprātību, neesam vairs tik atšķirīgas, nepārstāvam tik atšķirīgas viedokļas un Ilmārs. Vai jūs arī gribējāt runāt par šo līdzekļu pārdales jautājumu vai kādus citus jautājumus, bet noteikti jūs arī gribat reaģēt uz iepriekš teikto. Pēc tam arī centīšos pieņemt jautājumus no auditorijas. Jā, tikai neliela piezīme. Pīters minēja skaitļus par IKP, salīdzināt esošo situāciju ar 2008. Gadu, un arī Latvija ir apskatījusi šos datus, un Latvija ir viena no retajām, kas kopā ar Igauniju un Lietuvu ir atjaunojusi pirmskrīzes līmeni, bet tas lielais jautājums ir, ko īsti darīt. Un runājot par šīm pretsāpju līdzekļiem, ko es pieminēju sākuma uzrunā, tad šķiet, ka aspirīns nevienmēr ir pietiekami iedarbīgs, tad varbūt nāksies izmantot antibiotikas. Bet tas jautājums, ko arī Ivans pieminēja, ja mēs palielināsim aspirīna devas vai arī pāriesim uz antibiotikām, mums jārēķinās arī ar blakus efektiem, jo ir skaidrs, ka mēs visi darām savu darbu, to neviens neapšauba, un es nedomāju, ka būtu jākritizē ECB, tā dara visu, kas jādara, bet ja ir lieka nevajadzīga nauda sistēmē, tad apdrošināšanas kompānijas meklē augsta riska aktīvus. Un nemaz nerunājot par to, ko jūs iepriekš minējāt, ka kas notiks, ja mēs sāksim manipulēt ar procentu likmēm. Tie ir tie jautājumi. Un, protams, cik ilgi tas turpināsies. Un brīdī, kad Latvija pārvarēja krīzi, ļoti svarīgs arī bija temps, kādā mēs veicam konkrētus pasākumus. Jo cilvēki tajā laikā jautāja, vai mēs varētu šo pašu recepti izmantot arī Grieķijā.
Nē, jo viņi jau ir 5-6 gadus izniekojuši, un šis laiks bija ļoti svarīgs. Un sabiedrība jau ir nogurusi no šī ilgstošās konsolidācijas. Viņi nevar izdarīt to, ko Latvija izdarīja. Un to pašu mēs varam attiecināt uz Eiropu. Mēs nevaram tikai diskutēt un drukāt naudu un cerēt, ka kaut kas atrisināsies. Nē. Nu, jāsaka, ka viens no šīm kvantitatīvās veicināšanas pasākumiem ir tiešām nodrošināt apstākļus, kuros mēs arī sekmējam ieguldījumus augstāka riska aktīvos. Bet, nu, Ivans iepriekš pieminēja konkurētspēju un devalvāciju. Kas ietekmē valūtas kursu. Tomas, vai šis ir, jūs tiešām varat runāt par šo konkurētspējas devalvācijas elementu? Jā, protams, tiekoties starptautiskās sanāksmēs, cilvēki parasti ļoti piesardzīgi izsakoties par šādiem tematiem. Bet jaunatīstības valstis parasti visvairāk iebilst šiem kvantitatīvās veicināšanas pasākumiem un to ietekmē, piemēram, Brazīlija. Bet šobrīd Brazīlija, es pat teiktu, ka ir visai apmierināta ar šo liberālāko monetāro politiku. Bet kopumā man jāsaka, ka ņemot vērā zemo inflāciju, ar ko šobrīd saskarās vairums attīstīto valstu, tad tā ietekme uz konkurētspēju īstenībā nav nekas negatīvs, jo ir skaidrs, ka tajā brīdī, kad ja mēs uz to reaģēsim globālā līmenī, tad es domāju, ka tā nebūs liela problēma. Pīteri, jūs arī gribējāt ko teikt, bet pirms tam es vēlētos pajautāt jūsu domas par ECB risinājumiem. Kādus viņi redz risinājumus, jo parādi joprojām krājas, daži no tām nonāk centrālās bankas bilancē. Bet kā mēs varam izkļūt no šīs situācijas? Tajā brīdī, ka mums tiešām būs vajadzība izkļūt no šīs situācijas. Protams, šeit jārunā par vairākiem aspektiem. Ilmārs arī norādīja, ka likviditātes veicināšana ir viens no aspektiem, par ko mēs varam runāt. Bet, principā, mēs šeit runājam par centrālās bankas līdzekļiem un līdzekļu gan centrālās bankas, gan komercbanku piedāvāto līdzekļu apjomu. Tieši eirozonā, un ir skaidrs, ka izaugsme nav ļoti strauja, un vairākās valstīs bija problēma, ka komercbankas vairs nesniedz tos līdzekļus, kas tautsaimniecībā nepieciešami, un tad iesaistās centrālā banka. Un, protams, ir nepieciešams stiprināt likviditāti, banku uzkrājumus, arī aktīvu sadaļā. Bet pēdējā laikā mēs redzam, ka kredītu izsniegšanas dinamikā ir arī pretējas tendences. Un es domāju, mēs visi varam piekrist, ka ir svarīgi saprast, ka gan no valdības, gan no privātā sektora tiek pieļautas kļūdas līdzekļu pārdalē. Un ja mums ir pieejami lēti līdzekļi, protams, mēs varam nokļūt situācijā, kurā mēs veidojam tās savas zombiju bankas, kā Japānā. Bet viens no galvenajiem jautājumiem, uz ko un proti, mums ir vairākas valstis, kurās
šie neatmaksājamie izsniegtie kredīti joprojām bilancē tiek uzrādīti kā aktīvi. Un mums, protams, ECB līmenī ir uzraudzības funkcija, bet tā ir valstis, teiksim, Itālija, kas veido savas institūcijas, kas ir salīdzinoši vājas, bet arī Ilmārs norādīja, ka ja institucionālā sistēma ir vāja, tad monetārā politika ir spiesta turpināt uzsākto kursu ilgāk nekā tas būtu vēlams. Tā kā tirgus pārpludināšanā ar likviditātes veicināšanas pasākumiem, nu, var radīt dažādas iznākumus, bet, nu, protams, jūs teicāt, ka cilvēki cenšas aizsargāt savus aktīvus. Un ja iedzīvotāji vēlas iegādāties drošus, maz zema riska līmeņa aktīvus, tad tāpat laikā mums ir nepieciešami pasākumi, kas sekmētu, jeb veicinātu cilvēku vēlmi uzņemties augstāka riska vērts papīrus. Bet tāpat laikā atsevišķās pasaules vietās ir arī pozitīvi piemēri šādās situācijās, tīpaši jaunattīstības valstīs, kur tiešām cilvēki, kas īsti nezināja, ko iesākt ar saviem līdzekļiem, ļoti labprāt uzņēmās augstāka riska ieguldījumus. Bet par to, protams, mēs esam ļoti daudz diskusējuši, protams, ir ļoti svarīgi ņemt vērā analīzes rezultātus, jo mums jāpanāk tomēr līdzsvarota pieeja. Teiksim, vai mēs pieļausim augstākus riska līmeņus, rīkojoties tā, kā mēs šobrīd rīkojamies, vai arī mainīt kaut ko savā rīcībā, bet un proporcionāli samazināt iespējamos riskus. Un, protams, tas attiecās arī uz politisko līmeni. Un es pat arī norādīju uz Jacksona uzrunu 2014. Gadā, jo 2012. Gadā, protams, mēs vēl bijām krīzes apstākļos, bet jau 14. Gadā mēs jau daudz skaidrāk varējām saprast, ka mēs neesam pietiekami īstenojuši reformas. Mums ir nepieciešams attiecīgi politiskie instrumenti. Un, protams, katrai no iesaistītajām pusēm, gan centrālajai bankai, gan politisko lēmumu pieņēmējiem, visām iesaistītajām pusēm ir jādara savas kompetences ietvaros attiecīgas darbības. Un tas tikai norāda uz to, ka ir jāstiprina reformēšanas process. Tad mums ir izvērsusies fantastiska diskusija. Teikt, es vēlētos palūkoties, ko saka mūsu auditorija. Vai mums ir kāds, kas vēlās uzdot jautājumus? Tad varbūt mēs varam nodot mikrofonu. Tad uzklausīsim jautājumu. Esmu Juris Kaža no Wall Street Journal šeit Latvijā, un mans jautājums būs par gan Prāta kungam, gan Tomasam Sarheimo. Tad ir par aktīvu pirkšanas programmu. Mēs esam dzirdējuši, ka tā turpināsies, tā būs paplašināta un vairāk nauda tiks tērēta šim nolūkam. Vai nav tā, ka tiks pārdot vairāk aktīvu, būs jauna aktīvu klases kategorijas, un tad papildus tām, ko bankas šobrīd pērk, un līdz ar to tie beigsies kādās vietās. Tas būtu jautājums Pēteram Prātam, un Ilmārs Rimšēvičs sacījāt, ka viena no problēmām, kas
tad, nu, nodrošina likviditāti bankas sistēmā, ir tas fakts, ka nodokļu politikas ir neskaidras. Vai tas attiecās tikai uz Latviju, kur mums ir divi nacionālie hobiji – spēlēt hokeju un mainīt nodokļu sistēmu, vai tas ir kaut kas plašāk arī Eiropā, un politiķiem būtu jānosaka konkrēti mēķi, kur dodas nodokļu politika, lai aizdevēji justos drošāk. Tad, Peter, vai jūs varētu atbildēt uz pirmo jautājumu par aktīvu kategorijām? Tad iespējams, ka tās paplašināsies. Stāsts patiesībā ļoti vienkārši. Pirmkārt, mēs sacījām, ka risks palielinās, tas ir saistīts ar globālo vidi, un konkrēti risks atkal jau par to, ka mēs cenšamies atstumt tālāk, atbīdīt no sevis šī mērķa sasniegšanas brīdi. Tas, ko es stāstīju par inflācijas līmeni 7-8 gadu periodā, tas ir kaut kā atkal redzēšanās, kad situācija jau ir bijusi iepriekš, tātad mēs cenšamies atbīdīt dienu, kad mēs tiksim klāt šim 2%. Tātad tas konteksts, kurā tas viss ir, tātad risks palielinās un šobrīd tas ir relatīvi mierīgi, tas nenozīmē, ka IKP palielināsies, tad mums palielinās risks tam, kam attālinās šis brīdis, kad mēs sasniegsim 2% likmi. Kā es jau esmu minējis, tātad mēs veicam riska novērtējumu, mēs ņemam to ļoti nopietni vērā, un decembrī būs mūsu padomes tikšanās, kur mēs pārskatīsim ekonomiskā situāciju visās centrālajās bankās, tad ne tikai Eiropas centrālajā bankā, bet visās bankās, visās valstu bankās, kas strādā valstu līmenī, mēs konsolidējam rezultātus, mēs skatāmies uz rezultātiem kopumā, arī, protams, katrai konkrētai valstī, bet reģionam kopumā, un uz šī pamata tad mūsu padome lems par perspektīvu, kā mēs varētu atgriezties pie ilgtspējīgas inflācijas, un tad ko mēs darīsim turpmāk ar aktīvu iegādes programmu, jo 16. gada septembris ir viens no tiem laika punktiem, ka pagrieziena punktiem šajā programmā. Galvenās diskusijas tātad decembrī. Jā, es zinu jautājumu, es atceros savu jautājumu, atsumirklīti. Tātad otrais punkts, tātad mēs viens otru labi zinām, jūs sastrādājat centrālajā bankā. Tad otrais, kas tika skaidri pateikts, ka mēs pārbaudīsim no jauna un vēl vienreiz šos te rīkus iespējamos mehānismu efektivitāti, tātad pārlūkosim, cik tie ir efektīvi, un manuprāt, es personīgi varu teikt, ka monetārās politikas jautājumos strādājušie cilvēki piekritīs, es viņiem stāstu, ka mēs strādājam ar šo te tabū, kas mēs atkal skatāmies uz rīkiem, uz mehānismiem, uz to efektivitāti, tādiem tiešiem dažiem instrumentiem, kas ir bankai pieejami. Vairāk es neko šobrīd nevaru teikt, jo mēs pie tā tikai vēl strādāsim. Un tad mēs tagad paskatīsimies, tad padome paskatīsies, kas īsti tur ir, un mēs pārskatīsim to ar savu pieredzi, ņemot vērā savu pieredzi. Tad atcerieties, ka mums katram ir sava pieredze, ka krīzes situācijā bija jautājums, ko jūs darīt, ja jūs būtu centrālās bankas vietā, bet reizēm mēs varētu informēt, kāda bija centrālās bankas nostāja. Mums bija skaidrs, ka ir nepieciešama struktūrālā reforma, mums bija recesija bilancē. Fiskālā politika ir ļoti nopietna un sarežģīta, jo tā ir problēmas pamatā. Mēs pievērsām uzmanību monetārai politikai, mēs sākām tātad ar monetāro politiku un dažādu akadēmisku iemeslu dēļ, kā mēs zinām. Tad šis procentu likme bija diezgan zema, tad mēs vēl nebijām pārbaudījuši, kas ir tad apakšējais paraudzīmes limits, robeža. Tad jūs esam skatījāties, mēs skatījāmies, kas tad notiek ar mūsu kopienā, un mēs spriedām par to, vai jūs varat pievienoties nākotnes izstrādātajai politikai. Es atceros, ka mēs apņēmāmies novērtēt situāciju,
Un tātad ir tā, nu, lēmām par monetārās politikas virzību konkrētajā laika posmā. Mēs to izstāstījām un darījām zinām, bet tad mēs redzējām, ka apakšējais parādzīmes līmenis ir zem 0%, un tad mēs lēmām par šo te kredītu stimulēšanu. Un es, manuprāt, ka es zinu, kāda būtu pretējā situācija, bet, nu, es vienmēr sacīju, ka mums ir visas nestandartas situācijas, jo nekas tāds nav bijis mācību grāmatās rakstīts, tad nekas universitātes monetārās politikas mācību grāmatās nav mums gatavas receptes. Mēs skatījāmies, kas notiek Japānā, ASV, skatījāmies, kāda ir mūsu pašu pieredze, Dānijas, Dāņu pieredze, Šveices, Zviedrijas pieredze. Mēs ņemām vērā savu pieredzi un visus nestandarta mehānismu pieredzi, un tad mēs šo te ņemam vērā. Tad mēs skatāmies, ka dažām centrālām bankām ir ļoti īpatnēji un ļoti interesanta pieredze. Tad vēlāk mēs dzirdēsim arī federālās bankas viedokli. Jā, to mēs droši vien varēsim lasīt. Jā, es zinu, ka jūs neesat no federālās rezervas, tad par to mēs šobrīd nerunājam. Es vienkārši vēlējos pateikt, ka centrālajām bankām ir atšķirīga pieredze. Bet tagad Ilmāram bija jautājums, vai jūs vēlētos uz to atbildēt? Vēlos atgādināt dalībniekiem, ka iepriekšējā panelī bija ļoti laba diskusija par dažāda līmeņa parādiem un šiem te līmeņiem dažādās valstīs. Lielajās valstīs varbūt 90% ir ilgspējīgs parāda līmenis, vidējās 60% un mazām varbūt 40% ir šis ilgspējīgais parāda līmenis. Bet atgriežoties pie nacionālā sporta, jā, hokejs, jā, sēņu lasīšana un tikai tad nodokļu sistēma. Nodokļu sistēmas izmaiņas. To, ko mēs cenšamies pateikt, atceries 60-40, tas ir visās valstīs, ne tikai Latvijā. Biznes, protams, vēro, uzņēmēji vēro, jo augstāks parāda līmenis, jo dramatiskāka situācija. Ja mums ir 130% parāda līmenis, tad ir skaidrs, ka nav nekāda cita izeja, kā tikai palielināt nodokļus. Nu, nevis samazināt, un ļoti bieži institūcijas neizvēlās samazināt izdevumus. Bija jautājums par nevienlīdzību, bet Tomass vēlējās kaut ko vēl teikt par šo te vēlējos. Tad šie divi kungi ir no centrālām bankām. Viņa nevar teikt neko interesantu, bet es nepārstāvu šīs centrālās bankas, un tāpēc varu kaut ko interesantu. Neesmu iesaistīts monetārās politikas veidošanā, un tāpēc varu izteikt savu viedokli, cik vien vēlos. Un jau tajā laikā, kad es centrālajā bankā, manā valstī, pastāvēja viedoklis, ka mums aktīvi ir jāmeklē citas aktīvu kategorijas, un es nekad patiesībā nebiju piekritējis tam, ka ir jāiegādājās šādas ārzemju aktīvi, bet ārzemju valsts parādzīmes, bet tas, protams, būtu mazāk problemātiski, un tas būtu arī tiešāk un ietekmētu monetāro politiku, bet kad jūs, jūs iegādājaties tāds vadības parādzīmes, tad tie kļūst no ilgtermiņa par īstermiņa parādzīmēm un parāda vērtspapīriem. Un tad tie kļūst par centrālās bankas depozītiem, nevis valsts parāda. Tad tas nav nekas tāds, no kura jūs varat tālu atkāpties, bet ja jūs sākat runāt par nodrošinātiem privātā sektora aktīviem, par kapitālu, tad kā tas ietekmē tautsaimniecību būs dažādās kategorijās. Es nesaku, ka tas būs bez problēmām, bet par to, protams, var domāt par šīm jaunajām kategorijām. Man interesētu zināt, vai jūs būtu mazāk skeptisks, ja mēs runātu par vairāk privātā aktīvu iegādi. Es nedomāju, ka tas būtu izšķiroši, ka tā būtu izšķiroša izmaiņa. Svarīgāks jautājums šajā gadījumā ir, ko darīt un kā to darīt, lai paātrinātu struktūrālās reformas. Tas ir pats galvenais, un šajā jautājumā mums
trūkst līderības un arī reformu vadītāji. Tad, patiesībā, reformas ir jāvirza. Un man patīk vēl viens citāts, kāda starpība starp politiķi un valsts vīru. Politiķis domā par nākamajām vēlēšanām, valsts vīrs par nākamajām paaudzēm. Un patiesībā šis ir jāņem vērā, kad mēs par to domājam. Tad politiķiem ir nākamais pieturas punkts ir tikai vēlēšanu rezultāti, bet līderiem ir nepieciešams šis plašāks redzējums. Un tāpēc ļoti žēl ir tas, ka nav mums daudz cilvēki, kas zinātu šo jūsu Latvijas stāstu, jo jūsu stāsts 2008.–2009. Gadā bija pilnīgi skaidrs pierādījums, ka tas darbojās, ka tas ir izdarāms. Formāli jums nebija eiro, bet patiesībā jums bija fiksēts maiņas kurss, un jūs veicāt šīs te reformas, devalvāciju, bija fiskālā konsolidācija, struktūrālās reformas, un tas viss tiešām darbojās. Protams, tas bija grūti, bet tas darbojās, un tas ir jāņem vērā. Tas nav tehnisks jautājums par to, vai tas ir akcijas, vai privātais kapitāls, vai parādzīmes. Tas patiesībā mēs šeit runa ir par reformām un par politiku. Un ja mēs aplūkojam jebkuru problēmu, imigrācijas problēmu, piemēram, vai dažādu struktūrālu reformu, tad šeit mēs runājam par vadību, par līderību, jo ir nepieciešams reformas, lai mēs varētu rast reālu risinājumu, jo reformas, no 95. Gadījumos reformas nav tehniskas problēmas, tas ir politiskas problēmas. Ir daudz dažādas pieredzes no valstīm, kas ir līdzīgas Latvijā, arī Zviedrijā, kurā mēs redzam, kas darbojas un kas nedarbojas. Un problēma ir tāda, ka nav vēlēšanās paskatīties. Tad bija liels kompliments Latvijai. Varbūt šeit dāmai zāles vidū varētu nogādāt mikrofonu. Lāsmu Kuhtāras, un vēlos par interesu rates pajautāt, ko jūs sākotnēji minējāt. Federālās rezerves kopš 2006. Gada nav palielinājušās. Kā tas ietekmēs? Šobrīd tas tiek plānots, kā tas ietekmēs, vai patiešām tā būs izeja no situācijas? Tas gan ir grūts jautājums, vai kāds vēlās uz to atbildēt? Es īsti nesapratu. Vai jūs to varētu pateikt mazliet citiem vārdiem? Federālā rezerves. Nav palielinājuši. Tās rezerves nav palielināts kopš 2006. Gada, un tagad tiek plānots to palielināt procentus, vai tas būs, tā būs arī izeja par citām valstīm attiecīgi? Tad kā tas ietekmēs politiku Eiropā? Vai mums ir kādam atbildu uz šādu jautājumu? Tomasam tagad varētu būt viedoklis. Tad jūs būtu tas, kas varētu uz to atbildēt. Jūs esat no valsts sektora. Es īsti nesaprotu šīs debates par šo procentu likmu palielināšanu pēc 3 mēnešiem. Tad ko mums tas maina? Mēs zinām, ka tās palielināsies visticamāk. Kādā mērā, kādā apmērā, kā tas ietekmēs mūsu Eiropā? Es nedomāju, ka īpaši daudz. Jebkas, ko federālās rezerves darīs, tas ietekmēs viņus visvairāk. Bet tā kā joks, es nezinu, vai šeit ir kāds cilvēks, kas jebkad ir paaugstinājis procentu likmi. Tam patiešām būtu jābūt psiholoģiski ļoti lielam triecēm, bet tas būs ļoti interesanti. Tehnisks neinteresants novērojums par šo tēmu. Tas tāds pavisam vispārīgi, kad likme mainās, tad ir vienmēr kāds signāls, bet tad patiesībā tas parasti tiek gaidīts un tā nav pati par sevi tā likmes maiņa, bet ir jautājums, kāds būs tas rezultāts
Un tāpēc tirgus gaida šo te, tad kādas būs tās sekas? Tas tā nav tā diena, kad kaut kas mainās, tas vienkārši kādas būs sekas un tās gaidas, tas ietekmē. Un vēlos teikt, ka mēs pilnīgi noteikti aplūkojam visu informāciju, kas ir pieejama. Mēs, piemēram, arī nolūkojamies, ko dara Ķīna, kas tur notiek, jo to jūs nepieminējāt, bet... Arī mēs vēlamies noskatīt, kas notiek Ķīnā, kas notiek tai vidē, kurā mēs darbojamies, vai monetārā politika, vai tā ir atšķirīga, vai tā ir cikla citā vietā. Protams, mēs saprotam, ka ASV un Ķīna nav vienā cikla vietā, bet vienalga, tad mēs to salīdzinām, Ķīna virzās pretējā virzienā, tad tuvāk nulis līmenim, bet, protams, mēs to redzam. Tad mēs tuvojamies diskusijas noslēgumam, bet tad vēl viens jautājums šeit mums ir. Es Keniči visu laiku sāk, tad neko neteicu, bet tad man ir komentārs par aktīvu kategoriju jautājumu. Mums ir arī liels diskusijas bijušas par šādiem instrumentiem, ka privātajiem sektoram būtu jābūt tādiem. Bet problēma, manuprāt, ir tajā, ka ka ir vesels krosis, kas mums ir jāņem vērā, bet jebkurā gadījumā varētu būt kāda vēlme, kāds vēl emitēt kādu akciju, vai, teiksim, vai iegādāties kādu rūpnīcu vai kādu ražotāju. Tas ir tāds kā mērķēti, te ir tikai mērķēti projekti, bet... Tas varētu būt kāds... Saistīts ar biržu, tad aktīvs, vai tas var būt akcijas, vienalga, kurā valstī, Japānā, kurā ražotnē, kurā valstī, to starp Japānā, bet tad pircēji būs lielie uzņēmumi. Un tas vienmēr ir tirgu, tad jautājums... Mums ir jāatrod veids, kā finansēt izdevumus arī privātajā sektorā, tad tas vienmēr vienkārši ir jātaps. Ja valdība vēlās izveidot tādu veidu sistēmu, tas to vieglāk ir darīt caur fiskāliem, caur attīstības bankas līdzekļiem, nevis... Vai tā ir norāde, ka ECB vajadzētu aizņemties idejas no Japānas? Jā, tad varbūt mēs varētu atbildēt uz šo komentāru. Un tad, tad jūs neminējat neko par centrālo banku, kāda ir šī te proporcija, apjoms? Tad vai jums ir kāds skaitlis? Tas ir neliels, šī te īpatsvars ir neliels centrālās bankas dalībai tajā. Tad mēs sākam teikt, kā tad tas ietekmē, kāds ir nolūks, neliela intervence, tad centrālā banka piedalās nepavisam nedaudz šajā kapitāla tirgu. Un tas būtu bijis interesanti tā paklausīties, kā tad ir. Es patiešām šobrīd neko vairāk par to nevēlos teikt, bet tā varētu izvērsties par ļoti interesantu diskusiju. Ilmāram... Mēs varētu dot vārdu kā beidzmiem runātājiem, vai jums ir kaut kas sakāms par šo iespējamību vai neiespējamību, par Japānas pieeju, kā Pēters jau sacīja. Tātad tie rīki ir ļoti daudz, tur ir dažādi instrumenti, var izdarīt gandrīz praktiski visu, vai tas mums kaut kādā veidā mainītu situāciju, tas ir tas lielais jautājums. Un tad mēs varam iet dziļāk un pamatīgāk pa aktīvu kategorijām, pa dažādiem instrumentiem, pa to mēs varētu dalīt. Tad kaut kas vienmēr notiek arī pa vidu tam visam, tāpēc mēs būtu ļoti, ļoti uzmanīgi. Vispirms izpētītu esošos instrumentus, pirms sāktu kaut ko jaunu. Tāpēc tagad vēlos jums pateikt paldies par aktīvu līdzdalību diskusijās arī klausītājiem un arī par savu komentāru izteikšanu. Tiešām bija ļoti jauka iespēja parunāt par jautājumiem, kā izaugsme un parāds korelē savstarpēji. Un tāpēc uzskatu, ka mēs esam pelnījuši. Tad vēl kaut ko, Juris mums arī vēlās kaut ko pateikt.
Neliels paldies par labo diskusiju.